klausies, dzin, ar tu tagad veido filmu Dvēseļu putenis. Nu, man ir vairākā skaidrs, ka tā filma kļūst par tādu, nu, savu veidu kultu filmu. Nu, jo tev ir tur sabiedrībā pazīstami cilvēki filmējās, tur Renārs Zeltiņš, ja, tur labākie aktieri, tur, nu, ir tiešām diezgan liels tāds, nu, liels pamatīgs jampadrats vispār veidojās ar to filmu. Vai tu jūti, ka tu savā agrā vecumā tagad veido jau tādus, nu, savu veidu pieminekli ar šo filmu sev kā tādam, nu, tādam Latvijas režisoram, kas būs pēc tam kā Jānis Streičs vai kaut kas tamlīdzīgs. Tu jūti, ka tas tojās vai, jo man ir tāda pārliecība, ka tā tas arī būs. Kāda ir tava sajūta veidot šo filmu? Nu, veidot šo filmu no pirmās dienas ir sajūta, ka viņa ir ļoti vajadzīga, jo tad, kad ir kaut kādi grūti brīdi bijuši filmēji tam, kad viss izšķirās, vai viņas pār būs vai nebūs, vienmēr notiek kaut kas tāds, kas iedod reāli papildus motivāciju cīnīties un to visu pabeigt un iet pāri visām grūtībām, lai projekts notiktu. Un, tas ir neskaitāmas reizes bija, jo tas tikai loģiski, protams, šāda projekta laikā ir ļoti daudz šķēršļi, kas ir jāpārvar, jo mums ir tomēr mēs ekranizējam grāmatu, kas ir viena no būtiskākajām latviešu literatūras grāmatām. Vien NBS komandieris bijušais nosauca to, ka viņam tā bija tāda, ka vispār militārā bībele savā laikā. Yeah. Jo tomēr PSRS gados tā bija aizliegta literatūra un tā bija iespēja izlasīt par to, kas tad notika to 100 gadus atpakaļ, kā mēs šo Latviju izcīnījām, kas bija tie jaunie puikas, par ko viņi domāja. Plus vēl to izlasīt no strēlnieka perspektīvas. Tomēr viņš pats bija armijnieks, viņš pats bija tur iekšā, tas Aleksandrs Grīns, līdz ar to, tāpēc viņam ir ļoti precīzi detaļas, un viņam īsti nevar tā pārmest. Zini, tu nezini, par ko tu raksti, ja būtu aizgājis pakarot. Nē, viņš aizgāja pakarot, viņš tiešām zina, ko viņš raksta. Jā, un tas spēks, kas tur ir, viņu pārvērst filmas valodā, tas, protams, ir liels izaicinājums. Un tas ir 800 lapas puses, un tas ir pirmkārt jāpadara par skatītājiem saprotamu emocionālu stāstu, bet vienlaicīgi nedrīkst pazaudēt to, kas Grīnam ir tā viņa īpašā lieta, tā dokumentālā precizitāte. Bet tev kā režisoram ir iespēja šajā filmā arī izpausties, jo viens ir to, ko Grīns ir ielicis, otrs ir tas, ko ir tā kā tā vēstura diktēs, bet nu, parasti jau es vērtēju kino pēc tā, kā arī īstenībā kā režisors izveido to stāstu. Es varu izlasīt grāmatu, man ir viens skatu punkts, un tad es redzu to, kā ir pārstāstījis to pašu stāstu tev režisors. Vai tu jūti, ka tev ir kaut kāda, vai tu neesi pārāk ierobežots veidojot šo filmu kā režisors, vai nav tā, ka tu vienkārši sistemātiski atstrādā to, kas ir rakstīts? Kāda tavs veidu? Ja tā grāmata būtu 30 lapas pušu gara, tad droši vien es būtu viņā iesprostots. Bet tā kā tā ir 800 lapušu grāmata ar 5 gadu periodu, tad viņi, kuru noteikti būtu daudz ērtāk taisīt kā seriālu. Jā. Jo arī Grīns viņa sākotnēji sāk jau rakstīt, ka izdevniecībai reizi nedēļā, lai ir konkrēts stāstiņš, ko lasīt atkal nākamajā nedēļā un uz priekšu, un tādā veidā viņa rakstīt. Jā. Tagad no šī visa lielā izveidot vienas filmas stāstu, vienu galveno notikumu, ar vienu galvenā varoņa pieredzi, tas, protams, režisoram uzliek brīvību milzīgu, bet ar tādu lielu svaru no augšas, ka nedod Dievs, tu aizies prom no tā, kas tur ir. Tu zini, es domāju, ka tu noteikti pabeidot šo filmu, kļūsi par tādu, šī filma kļūs par kultu filmu, un es domāju, ka tu kļūsi par vienu no tādiem, nu, tam režisoriem, kur vēl tur līdz dzīves beigām aicinās uz pasākumiem kā Latvijas lepnums, un tur visur, nu, kur vajadzēs tā teikt, visu to, visu Latvijas kultūras mākslas eliti sapulcēt. Bet zini kā, bet es tev teikšu godīgi, man nu, tādā kontekstā pat domas nav nākušas prātā. Es ticu, bet tā būs. Es domāju, ka tā būs. Tas ir tāds, nu, es domāju, ka vienkārši, es domāju, ka tava dzīve stipri mainīsies pēc šīs filmas, jo, nu, ja tagad es daudz saviem draugiem, nu, es man teicu, ka es veidošu šo raidījumu, es aicināšu Dzintaru Dreiberu, tad man ir jāiedot tāds pamatīgs intro, lai cilvēks saprastu, un tad viņi, ok. Un tad, kad tu piemini to Dvēseļu puteni, tad uzreiz ir tāds, es esmu kaut kur, jā, ok, un tad tas cilvēks uzreiz liekas interesanti. Vienkārši man liekas pēc tā, ka tā filma, un es ticu, ka viņi apskatīsies pilnīgi visi, nu, pēc tās filmas, es domāju, tā dzīve mainīsies. Bet atgriezīsimies tagad bišķiņa atpakaļ vēl pirms kino. Tu sāki mācīties, tu cik saprot, mācījies Igaunijā par kino režisoru. Vispār, kāda vēlna pēc tu pēkšņi izdomāji kļūt par kino režisoru, un cik es saprotu, Latvijā tāds iespējas mācīties, tai laikā nebija vai bija, varbūt izstāst nedaudz par savām
mācību gaitām. Kāpēc Igaunija, kāpēc kino režisors? Un, es atceros stāstu, kad mēs ar tiem lidojām no, man liekas, no, kaut kur, no Spānijas uz Rīgu. Un vienreiz, un tu man stāstīji tos diezgan smago stāstu par to savu mācību periodu laiku. Un, vai tu vari nedaudz izstāstīt par to posmu? Man jau sanāca tā, ka es nomainīju visu savu profesiju pirms iestāšanās Igaunijā, jo taisnība, kad es beidzu vidusskolu, kas bija 6. vidusskola, viņa ļoti laba skola, man pat prātā nenāca, ka varētu nodarboties ar kaut ko kultūru saistītu. Jo tomēr ir jāpelna nauda, ir jāpelna iztika, tas laikam ir primārais, otrs bija svarīgi iestāties kaut kur, kur nav jāmaksā, kur tikt budžetā, un, protams, pēc iespējas labākā vietā. Un toreiz tā izvēle numur viens bija Rīgas ekonomikas augstskola, un tajā es arī iestājos, līdz ar to es beidzu to, es beidzu Latvijas universitāti, es biju tīri, gāju pa ekonomikas uzņēmē darbības virzienā, un tas bija tas, kas notika? Nu, pirmkārt notika tas, ka tu nāc mājās, un tu īsti nezini, kāpēc tu to vispār dari. Un nav nekāda gandarījuma par to, kā tu dzīvo. Un tad ir, kaut kad jau es to teicu, es tā līdz galam nezinu, iemesli tīpaši, ja tu esi vēl pietiekami jauns, bez lielām saistībām, kāpēc nemēģināt dzīvot interesantāk? Kāpēc bet tev tas nemēģināt? Kino, viņš tā nav bērnīgs kaut kur sēdējies? Nē, vispār. Iešādi, kur pēkšņi, jo tas tā, nu, tas tā, pēc tavas stāsta, pagaidām, manam nāc mājās, tu biji garlaicīgi, es domāju, kino, jā. Bet tu tam taču no konkurences jānāk. Kāpēc tad ne ģitāri, kāpēc tu nepaņēmi otru rokās un nesāk zīmēt sienas vai grafitī atzīmēt rāmājus vai trolējumus, kāpēc tieši kino? Nē, tāds demolētājs manī nekad nav sēdējis, bet stāsts bija tāds, ka divi draugi jau no skolas laika, vienreiz viens pateica, tēvs tā kā piedāvā nopirkt fotoaparātu vai mazu videokameru, tāda H8 bija, kuras kvalitāte ir daudzkārt mazāka nekā telefonā tagad. Un mēs vienprātīgi gribējām to videokameru, lai taisītu filmiņas vienkārši. Nu, pamēģināt, ko tas nozīmē. Ko nozīmē to brīdi, kad tu taisi kaut ko, lai draugiem rādītu, lai redzētu viņu emocijas, vai viņi tur smējās vai nesmējās, vai viņiem ir jautri vai garlaicīgi. Un tā sākās, un tā jocīgā lieta bija, ka par to vispār nedomāju, kā lieta, ko darīt nākotnē. Tas bija brīvā laikā no ļoti aizņemta darba grafika. Saproti, ka tu esi gatavs sēdēt cauri nakti, knibināties montāžā, visu laiku domāt par to, kas ir kino lieta. Un pat tad man vispār nenāktu prātā, ka varētu uzdrīkstēties kaut ko šādu tamlīdzīgu darīt, kā iet studēt no jauna. Iet par kino režisoru, jo tas ir tik svešs. Manā ģimenē nekas tāds nekad nav bijis. Bet tu tomēr tu vienkārši vienā dienā tu saprati, ka okay, tas ir kino. Tu atradi to iespēju mācīties Igaunijā, pieteicies, tu dabūji kaut kādu... Sākumā bija kultūras akadēmija. Tie ir tāda schēma, kā tas notika. Tas man bija kultūras akadēmija, bija draugs, ko es iepazinos Price Waterhouse Coopers, kad es biju auditors, kurš ir viestuks meikšāns, saņēma spēlmeņu marku pa labāko teātra režisoru. Kurš arī tur strādāja, un mēs ar viņu sākām taisa rakstīt jau pilnīgi traku scenārijus savam priekam. Okay. Un viņš vienu dienu paziņo pēc ilgajiem gadiem, pēkš kultūras akadēmijā ir iestāšanās eksāmeni kino režisoriem. Yeah. Tas likās pilnīgs kosmos, un noteikti, ka man tur nav ko darīt, bet es pieteicos, un ja tur citiem bija varbūt kaut kādi bakalaura darbi izveidotie vai tur... Kaut kādas jau nopietnākas filmiņas. Tev bija tavs filmiņas, kuras tu veido ar to video? Tā. Jā, man bija Ezīts Miglā parodija, man bija nopietnākas mēģinājums uztaisīt Kainu Nābelu, man bija kaut kāda pilnīgi ārprāta ar saviem draugiem tuvākajiem Gatu Naigaru, kur mēs taisījām cīņu par sauli, kas bija pilnīgs ārprāts. Bet, nu, es ar tiem visiem arī tur tā kā iestājos. Un man labi, nu, neticamā kārtā man paņēma, un pat ar stipendiju paņēma. Un tad jau tu saproti, cik ļoti tas aizrauj un ka gribas to darīt. Un, bet Igal, nu, iestājas kultūras akadēmijā un tad tā Igal... Kultūras akadēmija man bija šausmīga vilšanās, jo tas bija pats sākums un es biju pieredzis, es biju Zviedros mācījies, es biju pieredzis pie ļoti, ļoti augstvērtības izglītības. Pie tā, kur ir ļoti sagatavota pasniedzēja, ļoti sagatavota pārdomāta programma. Tā vietā viss bija tā kā pie māksliniekiem. Tur atnāca, kaut ko parunāja.
Un var jau būt, ka bija labi, bet man tajā brīdī tas bija pilnīgi sākprāts. Tev vajadzēja pārējais posmi kaut kādā. Man vajadzēja nopietni, jo es zinu, ka Kultūras akadēmija palikus pa lielisku skolodušanu pēc tam, bet tajā brīdī viņi tikai vēl kļuva par to. Un tad atbrauc Boris Frumins, kas bija New Yorks filmskolas pasniedzējs, un viņš bija pēkšņi tas, ko es zināju, kāpēc es nāku mācīties. Nu, nemēl tā ir pasaulē, tur top 3 skola. Un viņš, pateicoties Gatim Šmitam, bija atbraucis, mums nedēļu mācīja kīno, un pēc tā, ko viņš darīja tajā nedēļā, man bija pilnīgi skaidrs, ka es gribu mācīties pie viņa. Un tas bija tie laimīgie traknie gadi, kad izdomāja taisīt Baltijas filmskolu, ka viņi apvienos visas Baltijas valstis, visus tos, kas grib mācīties, vienā vietā. Protams, ka tāpat kā Rīgas ekonomikas augstskolā, tam vajadzētu būt Rīgā, lai brauc no Lietuvas Igaunijas, bet kaut kādā veidā, nezinu kā, Igauņi to pārķēra, un tas notika Igaunijā, kā rezultātā bija viens lietuvietis un viss, bet viņš tur bija galvenais, viņam bija iespēja uztaisīt šo programmu. Viņš tiešām bija maģistrā tikai tos 2 gadus, kamēr arī es tur biju, un mēs dabūjām izbaudīt vienkārši fantastisku izglītību pie viņa, kur viņš aicināja pasniedzējus no visas pasaules, un ja jūta, ka kaut kas neštimē, ka studenti kaut ko neapmierināts, vai varbūt ne tā kaut ko izsakās. Viņš nāca, sēdēja lekcijās, klausījās, un vienā dienā Dānijas cilvēks ir nomainījies tur pret Austrālijas cilvēku. Super. Nu, pasakaini. Klausies, nu tagad tu esi režisors, un es noteikti zinu, kā katram darbam ir kaut kāda savu plusi, savu mīnus. Nu, par plusiem, režisoru darbu plusiem, es domāju, katrs cilvēks var nu, tā pats priekš sevis uzreiz iedomāties. Tā varētu būt kaut kāda tur slava būšana, kaut kur apkārt, tur starp skaistiem aktieriem, būt bosam kaut kāda. Nu, es tā iedomājos, nu, ko vidēji aritmētisks latvietis vai vispār cilvēks nu, iedomāsies uzreiz par plusiem. Nu, tie plusi, lai arī katram paliek savu, bet kas ir tavu mīnus, kas ir nezinu, kaut kāda top 3 lietas, kas tev pieņemsim. Tu vēl joprojām saproti, ka tas ir smagi un grūti būt režisoru darbam, un ko tu labprāt savā darba ikdienā izņemt vērā, bet tev nav iespējas to izdarīt. Nu, režisors ir tas cilvēks, kas tur kopējo sajūtu. Viņam ir filma uztaisīta ļoti, ļoti dažādi veidi, kā nav viena pareizās atbildes, nav tā, ka tu var salikt visu formulā un filma izdosies. Tas strādā tikai, ja tu atrod oriģinālu, vēl neredzētu pieeju, tāpat laikā izstāsti stāstu, veidā, kurā skatītājiem viņš ir interesants, pārsteidzošs un iedod kaut ko vēl nākamajā līmenī, lai būtu par ko padomāt, kas ļauj izdzīvot tā galvenā varoņa pieredze caur sevi. Un tajā brīdī, lai to saturētu, tev tas viss ir jātur kopā. Un katram būs savas idejas, aktierim būs savas idejas, tur māksliniekam būs savas idejas, bet tev vajag saglabāt to vienu virzienu, tev pašā laikā paņemt labāko no visiem. Kā rezultātā tu esi diezgan vientuļš. Filmēšanas laukums ir tāds, kurā visi visu zina labāk, kā ir dzīvē. Pirmais mīnus, visi zina visu labāk par tevi. Visi ir labāk par mani. Bet tas ir tikai normāli. Un es esmu arī no tiem, kam patīk dzirdēt, man jau Baltijas filmskolā ņirgājās, ka viņš duši vien dzirdēs 100 ieteikumus. Nu, nebūs, tad neviena arī neņems galvā, bet es labprāt klausos, jo es ticu tam, ka katra cilvēka kreativitāte ir tā, ko var izbaudīt un paņemt to labāko. Tas ir tas maksas nosīt, jo par to jau ir samaksāts. Par to jau ir samaksāts, jā, tieši tā. Nu jā, un tad ir tāda smalka balansa robeža, kurā tu ņem, kurā tu atkal esi pats savā vienā virzienā. Zini, nu, man liekas, ka katrai profesijai ir sava garoza. Man liekas, ka nav tāda iespēja. Tā garoza, okay, labi. Nu, cilvēki. Nu, tu esi kino iekšā visu no rīta līdz vakaram. Nu, visu 24 stundas dienaktī nepārspilē, tu esi tikai sajūtā pa filmu. Viss šīs pēdējās dienas, un tagad es domāju tikai pa vienu epizodu, pa vienu konkrētu lietu, kas man ļoti, ļoti uztrauc. Un es par viņu domāju, es atradu 700 dažādus variantus, kā to darīt, bet tas vēl nav īstais, bet kāds ir tas radošais process, kurā tu cīnies par viņu. Tu nevar izlīst ārā. Nu, nevar. Un otrs ir tas, ja, man liekas, ir tāda nopietna atbildīga pieiet, nu kā nu, šī filma paņems kādu 6 gadus manas dzīves. Nu, kopā tādas 6 gadus manā dzīvē nemaz tik daudz neplānojās kopā būt. Un tajā laikā, nu, es bet tādā pilnīgi filmē to ir vērts. Nu, protams, ka ir vērts, ja kuram darbam dzīvē es dziedotu, man liekas, maksimumu, ko tu dari, bet nu, tas paņem visu, un tas paņem to, ka, ja man draugs uzraksta par fantastisku lētu piedāvājumu, kā mēs tur varētu aiziet atpūsties, nē, es tagad sēdēšu savā stūrītī un domāšu par to, kā izdarīt lietas labā. Ir kaut kas, kas tev aktieros, ne? Nu, teiksim, aktieru darbā, jāstrādā daudz aktieriem, bet ir kaut kas, kas tev, nu, arī tāpat aktieru darbu var vērtēt pozitīvi, negatīvi, ja, teiksim,
Nu, noteikti, noteikti, nu, man patīk, kā Džims Kerijs savā laikā pateica. Viņš saka, es novēlu jums visiem kļūt slaveniem un bagātiem, lai jūs saprastu, ka laimes tur īsti nav. Mm-hmm. Bet, nu, runājot par aktīvu darbu, yeah. teiksim tā, vai tev ir kaut kas, kas traucē, teiksim, ka tu zini, apmēram, atnāk kaut kāds aktieris uz kastīnu, un tu zini, ka ar šito džeku es nesastrādāšos. Ir kaut kas tāds, kas, nu, ko tu jau, kā režisors, kur tu jau esi jau, mm-hmm. nu, jau priekš sevīm, jau, nu, saprats. Kad saka, ka castings ir 80-90% no aktieru spēles, tā ir pilnīgi taisnība. Proti, atnāk cilvēks man uz lomu, kaut vai šeit galveno. Man jau prātā ir konkrēts prototips, kas man ir vajadzīgs. Es, protams, esmu atvērts uz lietām, kas varbūt ir vizuālas lietas, kas būtu iedomājies, ka viņš tur daiguns čībāks, taisnāks vai vēl kaut kāds. Bet man ir savs sajūts, ka man vajag redzēt, ka viņam acīs ir spītība, ka viņš nav viegli salaužams, bet tajā pašā laikā viņam ir pilnīgs naivums. Viņš ir gudrāk par tevi un tev to stāstīs. Es, man tas nav svarīgi, līdz ar to es tam nepievēršu uzmanību. Tālāk, ja es redzu šīs lietas, viņas jau pirmkārt man acījā tos visus pārējos. Nu, man liekas, ka tur jābūt ļoti specifiskam cilvēkam, kas ierodās iedomīgs un lecīgs uzreiz jau kačāt kaut ko, ka viņam pienākās loma, lai viņi izmestu tikai dēļ tā. Ir baigi tāds lietas, ka tev viņš kā dar kā prototips. Otra lietas, ka vispār ir, lai nav talants tāds, kas spēja atcerēties šīs lietas, ko darīt. Daudz teksta, daudz darbības pēc kārtas, pareizi ieņemt vietu pie kameras. Un tas viss ir tāds liels kopums, nu, kas ir galvenais tam, lai izvēlētos to aktieru. Jā. Man patīk vai nepatīk, tur nav tas vairāk tas stāsts, ka ja cilvēks tajā lomā nebūs pārāk labs, tad ir divi varianti. Vai nu vispār nav bijis nekāda izvēle un bija jāņem kāds ir. Vai arī, nu, kas vēl joprojām ir tas pats, ka vai arī nepareizi, es esmu nepareizi izvēlējies. Un tā izvēle ir nenormāli grūta, jo, pieņemsim, nu, Dvēseli Putnīgi meiteni Marta, ja, un nu, arī vidusskolnieci, kas ir jāizvēlās, un pēdējā kārtā paliek 6-7 meitenes, nu, viņas visas atnāk, un viņas ir pasakainas, viņas visas var visu. Viņas ir izcilas. Nu, vienkārši vienai labums viņa vēl paravēl papildus visam labumam vēl māk, jā, tas zirgu sadliem, tā vēl māk to, tā vēl māk to. Un tagad izvēlies un skaties, kur tā ķīmiņa būs īstā, kur Lasus, būs tas īstais stāsts. Mēs esam atnākuši līdz izvēlējām cilvēšu lomām, vai tev kādreiz dzīvē kā režisoram ir piedāvāts, nu, nevajag ne mārši neuzvēt, bet vai tu esi jūtis kaut vai kaut kādu mājienu par to, kad paņem mani, jo, nu, tā paņem mani un paņem mani. Būs happy endings vai vēl kaut kas, vai arī nezinu, varbūt tev kāds ir atklāt nav piedāvājis par to, ka, nu, paņem. Bet tu varētu vairāk pastāstīt, ko domā happy endingu? Nu, es nezinu, labi, tev ir piedāvājis, vai tev ir kāds piedāvājis kaut kāds intīms pakalpojums par to, ka, jo, nu, teiksim, es, man ir pievijā viens pazīstams kinorežisors, tāds arī diezgan jauns džeks, un viņš saka, ka pa lielam, nu, tur, nu, baigi daudz, kas iecaur to būtu, un baigi daudz tam režisoram tur ir tās izvēles iespējas, un nu, teiksim tā, vai tādā mazajā Latvijas kinematografā. Jo, nu, varbūt tas nav noticis ar tevi, bet vai tu vispār pieļauj domu, ka kaut kas nelīdzīgs notiek šeit? Es domāju, ka pirmkārt tas ir pie lielākas naudas. Pie lielākas naudas un pie lielākas iespējas izsisties, jo es ļoti šaubos, ka kāds nopietni domā par to varbūtību, kas ir nofilmējot Latvijā, nofilmējoties Latvijā, tas uzreiz ir milzīgs solis uz atpazīstamību Hollywoodā un uz daudz miljonu kontraktiem. Vai, nu, Krievija tomēr ir tas stāsts, kurā labi parādoties pietiekami lielā. Jā, tev uzreiz vēl būtu vēlies likt uz augšu. Plus, ja tu esi viens no tiem režisoriem, kas ir jau taisa daudz miljonu filmas, un tu zini, ka viņš taisīs, jo viņš kaut kādā veidā tiek pie šīm filmām nepārtraukti. Tur jau ir cits piegājums, un vienmēr būs cilvēki, kas to izmantos. Nu, man šādas vārds nav, līdz ar to man nav šādas saskars bijis, bet es arī nevaru iedomāties to brīdi, kurā tu esi gatavs nodot 6 gadu darbu daļ happy endinga. Vai daļ kaut kādas mazas atnestas naudas, nu, vienojas, nu, kāpēc, nu, kam jābūt? Es tam to aktīrīju jāstrādā. Jā, jā. Nē, nu, tas es domāju, ka ir komerces projekti, ir komerces režisori, komerces, es to tiet runāju, komerces, ne tajā komerces labajā nozīmē, ka tev gaidi skatītāju apmeklējumu, bet tajā, kur tu tiešām vienkārši atražo, tad droši vien tādas lietas var eksistēt, bet ja tu esi mākslinieks, kas mirkst par savu darbu, tas ir neiespējami.
par aktieriem režisoru darbu apmēram ir skaidrs. Pārējiem pie tādas saldās daļas, kas ir režisoru darbam kino festivālu. Es zinu, ka tu esi brauc uz vairākiem starptautiskiem kino festivāliem. Un ot mums kā tādam parastam, nu, parastam skatītājam no malas, kas nekad tur, nu, ko mums parāda? Mums parasti parāda tos ķermeņus saģērtos skaistā drēbēs, kas atrādās uz tā sarkanā paklāja, nofotografējās, vai ne? Tās kaut kādas balviņas, kas tiek saņemtas, ja visi, visi aplaudē, visi skaisti. Tu esi bijis iekšā, vai tu vari, nezinu, tu divos, trijos vārdos izstāstīt, kas tevot kā jaunam režisoram, kad tu atbrauc, varbūt izmainīt to bildi, kas, kas, kas mums būtu jāzina, kas varbūt ir bišķiņ savādāk. Jo tur noteikti es esmu vairāk kā pārliecināts, ka tur visam tam pamatā ir seks, alkohols, narkotikas un, nu, pamatīgs rock'n'rolls, nu, kaut kāds ballītes tās, kā tiek veidotas, tur pēc visu tie, nu, pēc pasākuma ievada mūs nedaudz tajā, nu, tajā, nu, nezinu, paņemam Berlīnas filmu festivālu. Jā. Iegremdē nu, mūsu atmosfērā. Varbūt arī tāda sajūta man kādreiz bija, ka tur būs, bet fiziski šie lielie festivāli ir marketinga līdzeklis, tas ir pēc kā tu parādies pasaulē, ka ir šāda filma un tāpēc tu pa viņu dzirdi, tālāk viņi tiek pārdoti. Tā skaistā odziņa, par ko tu teici, ka cilvēks skaistījās kleitās, nu, nu tas, tas ir festivālu lielākās zvaigznes, par kuriem cīnās, lai viņas tur vispār būtu un filmas, kas, kas ir izgājuši dažādas ceļus, lai vispār nokļūtu. Bet tam visam fonā tas, kas notiekās, ir ārprātīgi, milzīgi tā, tāda virtuvi, kur cilvēki brauc vienkārši pirkt, pārdot filmus, mēģināt savus idejas kādam nopārdot, kādam nopirkt savus, kādam, kas brauc no Latvijas, pārliecināt, ka Latvijā kaut kas ir jāfilmē. Tas ir milzīgs darbs, kas notiekās tur apakšā fonā, zem tās mazās birkas. Es atceros, ka es aizbraucu pirmo reizi, ir tāds Berlīnas talenta campus, kurā var pieteikties un tad izvēlās tu cilvēku vienu no valsts, kas atnāk, tur jaunais talents. Un tagad viņam kaut ko mācīs, un es arī aizbraucu ar domu, ka, nu, reku, tagad mēs satiksim dažiem kaut kādu zvaigznes, tur parunāsimies, nu, kā tad ir, un vēl kaut ko. Un tad man bija tāds pirmais šoks par to, cik tas viss ir tālu. Pat tad, ja tu esi atlasīts uz kaut ko tam līdzīgi, tu sēdi zālē, tur tā kaut kāda zvaigzne varbūt tur viena atnāk, tur par trīs dienām, ka sēžu skatuvus tādā pašā sarunas formātā, ko es varu redzēt YouTube'ā parunājās. Nu, ja tev ļoti gribas uzdot kādu jautājumu, tu vari uzdot, bet tas ir lielajā cīņā ar visiem pārējiem, kas fonā grib kaut kā ļoti izcelties, jo ar savu jautājumu cerot, ka tas viņiem varbūt pavērks kāds lielu ceļu uz priekšu. Yeah. Un tur ir ļoti skaudra nodalīta tā pasaule, kas ir tu, kas ir augšā, kas ir šeit daļa naudas, un kas ir tā otra puse, kas ir cilvēciņi maziņie, kas cīnās, lai tur vispār nokļūtu. Bet tās balītes, nu, noteikti ir. Balītes ir trakas, katra valsts rīko savas balles un katrā sfērā, un tad ir īpaši tie sākumi pirmie gadi, kad tu aizbrauc principā bezatbildīgs. Jo tagad jau es brauc nu, konkrētiem mērķiem, man vajag pārdot filmu, vajag dabūt koprodukcentus, man vajag strādāt. Brauc jau pats tur, jā. Nu, tev nav laika kāds balīts, balīts vienīgi tad, ja turpināt kaut kādu sarunu, bet sākums jau bija, nu kā es aizbraucu jauns, man to vien gribās kā iet skatīties, un tad tu visi cīnās par to, kurš tu kādam iedos kā dialogumu, un tad tev iedod dialogumu, tas ir Brazīļa pārtīs, un tad ir kaut kāds zinātājs, kas aizved un ieved. Un tad tu brauc uz nākamo, un tu laimīgi atrod nakts vidū, ka šajā partijā. Nu jā, nogrums ir pietiekami liels, ka tu beigās brauc uz partiju, kurā tu zini, ka tur kaut kas ir ēdams. Un tad tu aizbrauc, un tur ir cīsiņi, un tad visi laimīgi cīsiņas. Bet, protams, tas nav stāsts, kurā tu var ieiet un netīšām satikt Scarlett Johansson. Nu, tas nav mazais simēns neģinās tam. Var jau būt, ka kaut kā sakrīt, jo vienmēr ir kāds, kurš ir savu žilbinošo smaidu un aizvoļot pasaulē viskur cauri. Bet vismaz tas noteikti nebija man stāsts. Balītes bija trakas, bet... Tur tāda tāds... paša mana bija tusē lielākos. Jā, viennozīmīgi. Tur netusē tie, kas ir jau tā kā self-made, tie, tur tusē mana bija. Zinā, tu jau viņus arī nepazīsti. Nu jā. Tu aizvēji, ja tu esi pasaulē katru gadu uztaisi tik ļoti, ļoti daudz filmus. Un tas mana bija, starp citu, varbūt rīt jau Megastars. Tieši tā visādi var būt. Un tad ir tādi mērķtiecīgi cilvēki, kas iet visiem iepazīstās un runājās. Un ceru, ka tas kaut ko pavērs. Atstaisim tiem vizītkartes. Jā, un tad drukā jaunas, bet
Un tas, laikam, ir tas, kam tu tici vairāk, vai tev šī šāda saruna vairāk dos, vai sākumā tev kaut kas jāpierāda savu darbu, un tad jau ies uz priekšu, bet, nu, tā, nu, protams, ka tā ir sava interesanta pieredze. Un, ok, nu, ja mēs, zin kā, ja mēs skaram tādu, skaram tādu tēmu, kā tāda, nu, jautrā daļa no tavu darbu un tavas dzīves, ir kaut kāds, nu, tāds, kaut, kaut uz sitienu, kāds kurios, kas tev izlien ārā, tu vienkārši bija viena situācija, darījām to un to, un, nu, pat kaut kam noteikti. Mat manā darbā noteikti tādi ir, es varētu gan kuriozes, gan nekuriozes mazā situācija. Nu, pa nekuriozām, es atceros, mums Džeks atnāca uz sacensībām, mums kaut kā tur baigajā steigā aizmirsām medmāsai tur pazvanīt, kaut kas tur notika, jā, un tur atnāk Džeks vienkārši parkūris no malas, un kamēr mēs tiesājam sacensības vispār citur, viņš sāk saulīt griezt bez saitēm, un vienkārši nokrīt no galvu, ar galvu sienā. Ja, un viņam pa muti asinis tā, ka viņš apčurājas, un viņš guļ un raustās, un vienkārši, un es esmu galvenais atbildīgais par to pasākumu. Mm-hmm. Tas nav kurio, bet, nu, tas man, šis tāds man uz dzīvi tāda mācība, kad bija līdz, kamēr atbrauc 6 minūtēs ātrā palīdzība, un kamēr pēc stundas es uzzināju, ka viņam viss ir kārtībā, un ka, nu, es tiku līdz viņam parunāt, un ka viss bija labi, nu, šīs minūtes atcerēšos vienmēr. Nu, okei, okay, nu, varbūt tu pastāsti, varbūt tur ir kaut kas. Jo, tās ļoti tās sniegvīs, labs kuļos kaut kādā. Bet, no, sniegtīgi, jā, no, es atceros visus tos pasākumus, kur mēs esam braukuši, pieņemsim, ar ilgu vingrotājiem uzstāties, un viens no pasākumiem bija, es atceros, mēs bijām Laumas apakšveļas rūpnīcas dizainerēm, bija no tur, kur kādām 8 valstīm bija sievietes savasts, un viņām bija tā kā uz 8. Mārta sieviešu dienā pasākums. Mums pasākuma rīkotājs samaksāja ekstra naudu, lai Džeki mēs izstājāmies bez maičauniem. Nu, tā kā. Bet pats interesantākais tas, ka es biju paņēmis līdzi SB, es biju kopā ar Kaspars līdzi, un tad mums vēl bija divi Džeki, kas bija vienkārši, nu, skolnieki reāli, nu, piekšējušie skolnieki. Un kad tās sadzērušās mātītes, kas viņas vienkārši, viņas tur, zin kā, līdi fočēties, un viņas tur ar nagiem burtiski skrāpēja tos ķermenis, tiem, 15, 16 gadī vien plīkā. Nu, kad tas vienkārši, ka tur jau bija viena alga, ka tad tie fluī, tur jau iedomājas, ka tur tās 150 sievietes tajā telpā, viņas tur ir, un viņas gaida to uzstāšanos, un viss tas beidot notiek. Jā, ja, un ir atnākuši, un viņām ir pilnīgi viena alga, cik tam Džekam ir gadu, galvenais, ka viņam ir 16. Bet, tu tajā brīdī saprot, ka mēs uztaisīsim uz ielu vingrošanu, ielu čipēt vēl pasākumu. Nu, tas ir tā bija vienīgā reize dzīvē, tas tam mēs vairs nekad nevilkām nost. Un vēl arī bija kaut kāda pasākuma, kur vienkārši, zin kā, tu sēdi aizpūsies, tur muzikanti tur ēd salāts, un pēkšņi viņš iziet ārā un tur smaida dzied, ka tas viss vienkārši liekas smieklīgi. Bet, nu, kas ir tavs top, nezinu, nu, pirmais, kas tev vienāk prātā, ir tev kaut kāds moments, ko tu no savas visas profesionālas karjeras atceries. Varbūt ar pozitīvu, varbūt ar negatīvu. Zini, jā, tu tā pasaki, un uzreiz sitiem nenāk nekas tāds. Jo, redz, tā pati filmēšana, viņiem ir tāds ļoti traks laiks. Viņi ir, piemēram, tagad Desaļa Puteņa diena, viņi iet 11 stundas, no kādas 16 stundas, no kurām tu 12. Tieši tajā laikā iesprostots, kurā ir jāpaspēj nofilmēt. Tu esi noteikti izdomājis, ka tu gribi nofilmēt vairāk, nekā nofilmēt tajās 12 stundās. Tu visu laiku ir tāda ļoti uz augstu adrenalīnu, uz augstu pulsu, tu mauc vienkārši, lai paspētu, bet lielēcīgi, lai nepalaistu garām. Bet es neticu, ka nav nekādu. Es neticu, protams, tur ir nepārtraukti, viss notiekās, bet tagad tu man tā jautā. Nu, labi, varbūt tu atcerēsies laika gaitā, tu man pateici. Jo katru dienu jau notiek kaut kādas, nu, pilnīgi trakas lietas. Nu, tu ja tu vienāks prātā, tu man vēlēsi. Bet, nu, teiksim tā, ja mēs pārslēdzamies uz tādu, nu, mēs tikko parunājam par kino. Nu, piemēram, tu pa aktieriem stāstīji. Jā, nu, aiziet. Un tad mums bija, mēs tādu filmēšanu, nu, fantastiski, galvenais aktieris, fantastiski pārējai, nu, viņi visi, nu, dara, nu, tomēr, bet, nu, tik un tā tev vajag vienu dublu, otru, un, varbūt, jā, pastāstīt nedaudz vairāk, kā vajag darīt, vai atrast, ko tu pats neesi līdz pam noformulējis. Un tagad mums vienu epizodē tur filmējās Zoss. Un tagad mēs jau diezgan tādā lielā izmisumā, nu, tomēr laiks nav tik daudz, bet tev vajag, lai Zosu ienāk pa durvīm, apstājas gaismiņā, pagriež galvu un cerams, nekur beig tā neaiziet. Nu, skaidrs tu reiknies, nu, potenciāli tur ar pusstundu, stundu, reizi to trenkā to Zosu, cik grib, visi ir aplikuši sētiņus, tā kā 10 cilvēki, viņi dzēr to Zosu iekšā, visi mēs esam gatavi, smagam stāstam par Zosu. Kameras ieslēgtas, aiziet, Zosu. Tā ir brīdī, kad ir pateikts komandas Zos. Zos cēls, skaisti iekāp iekšā, pagriežās pret gaismiņu, izbužiņas paulītes un stāv.
Līdz pat brīdim, kad tu pasaki, ka nofilmēts viss kārtībā, tev viņi atslābinās. Un tas ir tas brīdis, kurā tu varētu ļauties visiem aktieriem pateikt, nu mācieties, mācieties no zosas. Tā bija fantastiska zosas, mēs viņai ļāvām, tā kā viņa bija speciāli pie mums atbraukusi, tomēr uzstāties vēlreiz, un otrākais bija tieši tāda pati. Nedaudz kaut ko pielika no sevis, bet viss bija vienkārši. Kāds ir viņa liktēts, viņas ir dzīves? Oi, laba zosas bija. Ok, ja tad mēs atgriežamies pie tā kuriozā tā stāsta, nu, tu teici, ka tu pieminēji tur dzelzīti, rezī, kalniņu, zirgu, kas īsti notika? Nedarīgs, bet tu kā tas prieks, ka tās zosas ir maltas. Jā. Citreiz ir suns. Un suņi, nu fantastiski suņi, visu dara, ņemās. Nu, varbūt viena kļūda bija, ka pirmajā dublī viņš uzreiz iekoja galveniem varoniem rokā. Bet tā kā puikiņi no laukiem, ka viņš tāda, ko vai pokatījās un viņš pat tam nepievērks uzmanību. Bet tas suns jau tikai spēlējās, kas viņa. Bet tā tikai elementāra epizode. Nu, dzelzīts uzlec uz koka, uzlec uz zirga, jāja prom. Tajā brīdī kamēr ierauga suni, pēc tam ierauga beigto māti. Jā. Un tad sākās, un tu filmē. Tur zirga, nu, dzelzīts ir uzlecis, reizī guļi. Pagriežamies suns laimīgi. Nākamajā zirgs neiet prom, suns guļ labi. Visu to laiku un reizī kalniņi, kas ir fantastiski kārtīgs, nevienkārši fantastiski. Prieks par katru minūti, ko sanāca viņa strādāt, ko, kurā viņa guļ. Bet tāpēc tas sunim izdomājās to padarīt, tad zirgam izdomājas kaut ko padarīt. Un tik laidas riņķi. Protams, tu pienāk tas brīdis, ka nu, tev pēc tam jāfilmē zosu, tā ir viša ekspektācija, ka būs zirga. Zost. Klausies, bet tad sanāk, ka divi dzīvnieki kadrā, tā jau ir, tas jau ir troubles, ne? Nu, tas teicies par maziem bērniem un dzīvniekiem, nu, tas šeit neatiecās uz zosīm. Tas ir zosts ar vienīgiem. Zosts ar vienīgiem. Varbūt, zin kā, zirgs un suns, viņi zina, ka viņi netiks apēst, bet zosī varbūt viņai ir tā, nu, kaut kāda tāda, nu, baiļu tas faktors iekšā, kas sēž, kad viņai, nu, tā kā jāpakalpo cerībā, ka varbūt, zin kā. Tu labi dzīvnieku psihologs, man liekas. Bet, nu, zirgs vienkārši ir gudrs, un viņam ir, viņš zina, ka šeit viņam kāds ruks virsū, viņš nākamreiz vairs tur negrib iet. Jā. Viņš negrib nevienam uzkāpt speciāli virsū, līdz ar to viņš iet apkārt, un līdz ar to tur jābūt ļoti gudram cilvēkam, lai mācētu viņu piedabūt tūmā. Jā. Un, ja tu kurās liels ūmums, nu kāpēc, lai tas zirgs ietu klāt? Ja, protams, tāpēc viņus par gadiem trenē. Jā. Ir kaut kāds speciāls, no speciāli kaut kādi, nu, teiksim tā, tev vajag filmēt dzīvniekus, kam tu zvani? Latvijas kinoloģijas centram dodiet mums suni, Latvijas jāšanas sporta federācija dodiet mums zirgu, vai ir kaut kā tomēr speciāli, tur nezinu, kino, kāzus, kāzu dzīvnieki, ne? Nu, tas es vienkārši reiz iedomājos, ka kāds varbūt no tā veido kaut kādu komerciju. Nu, jā, tur kā tu varēs uzsēdināt kavalēris, tas tā drastina kaptu zirga, vai ne? Arī īsti neies cēlēt. Nu, nē, jā, jā, tas tāpēc, ir tāds kara laika tāds, jā. Tāpēc kino, jā, tas trakums ir, ka ir ļoti, ļoti daudz tur simtiem cilvēku, kas strādā pie projekta, un tas ir pie šī konkrētnē ten viena, kas to dara, kurai ir uzdevums tā, viņa izlasa scenārijā tā. Žurkas zirgi. Tagad viņi ko darīja. Žurciņas labi, tās tu var nopirkt. Pēc tam izdalīt visiem cilvēkiem no filmēšanas grupas vai ielikt Facebookā. Zirgus viņi zina, jau ir strādājis, piemēram, citās filmās vai reklāmās, kur kaut kādu labāk pati dresē, piemeklē, lai viņi, piemēram, pieietē lietai daudz nopietnāk nekā es spētu, jo man, piemēram, daudz brūnzirgs ir brūnzirgs. Jā. Viņai tas brūnzirgs nedod Dievs atkārtosies kaut ko ierakumu otrā pusē, jo nu, cilvēki jau noteikti pamanīs. Nā jā, stāv kadriņā, jā, tas viss būs. Nu, jā, nu, es, protams, skatos uz to zirgu, es tā nezinu, es viņu varētu atpazīt no abā pusē, bet tā ļoti labi, ka tev komandā tāds cilvēks, kam uztrauc šīs lietas. Jā. Tā tas ir. Tu saki, ka es gribu dejojošu lāci un tad neklēt. Okay. Ir. Kas ir tev trakākā iegriba, kas tev, nu, films kaut kāda, nu, kas ir bijis jāatrod, nezinu, tur, nezinu, kaut kāda, runājošs zivs vai, labi, tur, lidojošs cilvēks. Es tāsā nevajag, tā ir kāda, nē, nu, ir, vislielākā iegriba bija tā, ka gribējās, lai daudz cilvēku, lai nav, jo visi tie strālnieki lielie notikumi, bet viņi tomēr ir, vai nu tas ir kauja laikā, vai brīdī, kad viņus pavada Rīgas ielās, vai kad viņi mācās, vai apkārt ir draugi. Un tas reti, kad notiek dažu cilvēku sabiedrībā. Yeah.
pat ja es nedomāju, ka kara filmas ir jārāda ar tādu... Nu, kas man īstenībā kīnā ļoti patīk, ir personīgs skatu punkts. Nu, ir daudz kara filmas, bet nav ļoti daudz redzēts, kā tiešām zaldāts jūtās iekšēnē tajā grūtajā brīdī, kad šāru no visām pusēm nespējas notiek un mirst pa labi, pa kreisi, un ka tu ir atmest tā patosīgā varonība, kurā var priekšņi pie kuršu piecelties un aizskriet un paņemt ložmetēju no muķības. Un katrs, kurš pieceļās un sāk to darīt, saprot, ka varbūt ir, ka viņš aizskries, ir tuvu nulle, tikai tad, ka viņam tas izdodas, tas ir ārprāts. Un, piemēram, šādā ļoti personīgā skatu punktā ir svarīgi, ka vienalga, kur tu skaties, tur apkārt ir cilvēki, kas ir tādi paši strēlnieki vai vācieši vai zemnieki, kuri arī spēlē šo pašu lomu, spēlē visu apkārtni. Un tāda mana lielākā iegriba bija, lai mums ir daudz cilvēku. Mm-hmm. Un tātad kadri, kur ir 300 cilvēki, 200 cilvēki. Wow. Un, piemēram, 200 cilvēkiem tagad Ziemassvētku kaujās vajadzēja visu nakti, kad bija tie mīnusi, gulēt vai no pusi laika kā līķiem zemē, vai vienkārši gaidīt, skriet, atkal apgulties, gaidīt, skriet, apgulties visu nakti, tās 11 stundas. Nu, kā reģinies, ka viens ir 11 stundas filmēties, otrs ir cilvēki, kas brauc no Gulbenes preiļiem, lai atbraukt uz Rīgu, lai pārģērtos, vai aizbraukt uz lokāciju, tas ir viņam pilns 24 stundas daudziem. Tā bija tā mani kaut kāda cerība, bet es pat nezinu, es tā bija tāda labāko sapņu cerība, ka pieteiksies tik daudz cilvēku, kad es tādus kadrus varētu uztaisīt. Un, jo, protams, ļoti patika uz komponista, kad viņi jautāja, nu, kāds tad filmas budžets, nu, optimistiski, nu, mēs esam no 2 miljoniem. Un, ļoti labi šitā aina izdosies, bet nu, kā tad ir kopējais filmas budžets? un, protams, ka nevar arī ņemt tur simtiem aktīvus vai profesionāls ekstras, kas nāks. Yeah. Viss turēs uz to, ka ir tādi brīvprātīgie, kuriem ir svarīgi piedalīties šajā filmā. Yeah. Un tad līdz šim garajam teikumam tas beigas ir tas, ka nu, tā arī man lielākā iedvesma, ka šādi cilvēki atradās. Un ka ir ļoti daudzi, kas ir gatavi ziedot tas, kas mūsdienās ir iespējams visdārgākais savu laiku, lai būtu šajā filmēšanas laukumā un to darīt. Tev ir kāds kadrs vēl, kur tev vajadzīgs, ir kāds mazs cilvēks arī gribēdzot nopēc? Jo noteikti atbalsts būs, mums jau vēl nekas nav beidzies, mēs tam bijusi každēs. Davai, nu es gribu, es līdz gluži negribu būt, bet es kaut kur... Nu... Zini kā, man ļoti patīk tieši... Tieši tie, kas gribu līķi būt. Jā, jo tas ir iedomājies, nu tādā, protams, priekšplānā noiet un parādīties, tas ir viens. Jā. Man pienāca viens cilvēks klāt, tāds normāls. Es gribu būt līdz. Un viņš pateica, nē, viņš pēc tam teica, zini, nu... Rītā es sākumā man atguldinu uz ledus kā līķi. Es domāju, nu labi, skatos, vēl tas mans draugs visu laiku skrien tikai garā. Vai tam tā jauta, tam silts, es biju. Tagad labi, pārliekam uz nākamo kadru. Un atkal iet garām, cak, un atkal man par līķi savāc, un atkal es guļu. Un tā trīs reizes to vien tā kā guļu, kamēr man visi draugi izskrējuši, izpriecājušies, izšāvušies. Un tā es teicu, ka tāda ļoti laba frāze, ka īstenībā priekš mana ego, tas bija vissvarīgākais, ka es sapratu, ka es varu atnākt uz šeit, ja jau es tik skaidrs saku, ka es nāku palīdzēt filmai, ka īstenībā es nemaz negribu būt kadrā priekšā, es gribu vienkārši tur būt pie tā, ka es guļu. Tie tādi cilvēki man vispār gauj jumtu, es no viņu priekšā pat no sintām reižu par to, ka viņu to izdīt. Protams, arī visi cīņi tiem, kas ir tiem, kas arī skrien, jā. Bija lielisks čalis, kurš saprat, ka viņš ir tik daudz redzēts jau tūplānā, nu kaut tuvumā. Viņš paskaidrēs tas līdzi. Viņš nevar vairāk jau tur kaut jau viņš tiek uzpasāts, lai viņš nav priekšplānā. Jā. Ļoti jocīgi, tu skaties tajā virzienā, pagriežos un viņš tur kā skalba nav, jā, nu tā nevajadzētu būt. Un ko viņš dara, viņam tāda bārda, un viņš aiziet pauzītē un noskuj savu bārdu un paliek ar ūsām. Un, protams, ka viņu nevar atpazīt. Bet es domāju, nu, cik skaisti, ka tu esi gatavs. Bet tā vienkārši savu tādu šā brīdī domājot visu savu ilgu kopu to bārdu. Bet tas ir krūts, bet... Jā, tu man īstenībā arī iedvesmoji. Ok, es varbūt arī līdz. es jau piecāšos, ka tu būsi. Klasies... Tu tāds kā arī interesanta tēma, kur es, tas nebija jautājums, ko es biju plānojis tev jautāt, bet tomēr tu tiešām tu filmē tādu filmu,
Ir ceļš padomju filmām, padomju armijas filmām ir tā vislaik tā baigā varonība, ka tur apmēram, ka tu esi gatavs par dzimteni celties, skriet, darīt vēl kaut ko, tā ir, protams, tāda ļoti nopietna tēma, un, un katram mums pašam tagad, nu, tur, teiksim, būtu jāuzdod jautājums, vai mūsdienās ar mūsu informācijas apjomu, kas apkārt ir, ka tu zini, ka tur politika vispār ir tās aizkulis, tad, tās ideja, tad tā ideoloģija bija vienkāršāk atnāca, pateica, nāk, tā teikt, ienaidnieks, jā, jāiet, jāaizstāv dzimteni, jāaizstāv savu tēvu mājas, jā, bet tagad tas noteikti būtu grūtāk, bet, kā, nu, teiksim tā, vai filmāt Vesvi Putenis būs tomēr tā, tā varonība, vai tu tomēr eji vairāk uz to, tik tiešām to cilvēku emociju atpūkļiem, jo man liekas, tas arī ir tas, no, tas arī ir tas, man arī pašam vectāvs bija karā, kad viņam bija 22 gadus jauns puika, aizgāja uz karu, atnāca, nu, tad pūskurls pēc kontūzijas ar nervu sabrukumu līdz dzīves beigām, jā, bet, nu, un jā, lai tu pasaka to savu kaut kā to skatījumu, kā tev pašam liekas. Tas, kas man iebrāds kā filmās, ir, kad tīsmiņās par karu, tas man vienkārši iebrāds, tas, ka cik skaisti viņš sprāks, cik skaisti lido pa gaisu, viss tie palielinātās karu. Tu viens cilvēks tajā brīdī. Tas nav nekas skaists, un mazliet kino ir gadiem grēkojas ar šo estetizēšanu karu. Jo, protams, ka tas ir daudz kā kalpojas kā propagandas līdzeklis, sākot jau no laikiem, kad sāks šis skarš, par ko ir filmā, kad ir skaistas gleznes ar baltiem zirgiem, puikas jāja ar zobeniem, lai ne, un tu skaties kā, protams, tu gribi izaugs, liels, tu būs tāds pats. Un tu gribi būt ar kariņām. Un tas, kas notiek, aizējot uz kārbu, redzot, ka tas ir pilnīgs muļķības, tas ir šausmas, cilvēki mirst un negaidīt, ja kurā brīdī tam nav kāda skaistuma apakšā. Tu gribi tava varonība slēpjās tajā, ka tu izpildi un dari līdz galam, ka tu nemūsi, ka tu nepadodies, ka tev ir tā motivācija, ja tu zini, par ko tu cīnies. Pie tā es vēl atgriezīšos pēc brīža, bet tas brīdis, kurā tas karš nebija, manuprāt, neviena brīda būtu skaists. Skaists, nē, tas ir šausmas. Pēdējais, ko mēs dzīvē gribētu, ir karš. Nekā sliktāk, mums nevar notikt par karš. Otrā puse ir par to varonību. Varonība bija, un varonība bija nevelta. Mums arī tieši puikas ņēma un pārāvas iemesot kaujās to, ko neviens cits nebija pārāvas, tos ežogrums, jo viņi ticēja. Viņi ticēja, ka tur ir mājas, ka viņi varēs uz mums tuviem tikt. Un viņi izcīnīja šo uzvaru un neparādīja to, kā uzvaru, man tā būtu nepareizi, tāpēc, ka, nu, tad jau teiktu, vispār nekam nav jēgas un visiem. Jā. Nu, ja mēs tā izvērtējam, jā, puikas ir ļoti daudzi, nepagājīja citu ilgs laiks, un vācieši bija vīģio paņēmuši, tā kā, kāda jēga. Bet ne ar savu darbu, ar savu to, kā viņi cīnījās, viņi pirmkār pierādīja, ka mēs varam, jo arī mūsdienās Latvijā mums ļoti daudziem ir tā, kaut kādu mazvērtības sajūtu, nu, ko tad mēs te īstenībā varam izdarīt? Nu, tie ir lamēti, kā sen visi ir izdomājuši, un tu kuriem ir visi nauda, un tad viņi mums visu var izdarīt. Nu, nē. Tad, kad mēs paši esam stipri un pārliecināti, mēs varam izdarīt to, ko citi nevar. Jo stāsts ir motivācijā. Nu, kāda startība ir cīnīties tiem, un tu esmu daudzreiz, nu, Krievi tiek pasniegti tāds kā slikti, ja tā ir viens atkaujās. Tad skatāmies uz viņu loģiku, nu, viņi nav mājās, viņiem ir pašiem uztraukums par to, kas notiksies tur. Viņiem ir pataupīt spēkus, ja nu pārlauž šeit fronti, vai pasargāt savu Pēterburgu, Maskavu. Viņiem tur kaut kur ir ģimene, viņiem ir pilnīgi cita motivācija, nekā mums sisties, ja mēs zinām, ka tā ir mājas ir otrā pusē. Tas ir pilnīgi cits, un tā mēs tā lieta, kas ir galvenā, ka nevienam citam nerūpēs tavu zemi kā tev pašam. Tas, ka mēs esam tādā privileģētā situācijā, kur salīdzinoši uz maz cilvēkiem, mums ir diezgan daudz zemes īstenībā, kurā mēs varam pieņemt lēmumus. Tas ir milzīgs gods, kas mums ir dots. Nu jā, tā ir tā puse par to varonību. Bet ja mēs esam tagad, nu zinām, mēs tā baigi dzirdi, tu pieminēji Latviju valsts motivāciju un tāds lietas. Ir kaut kas, kas, teiksim, tev, mēs varam vai neizpūlst šajā tēmā, bet ir kaut kas tāds, kas tev ļoti, ļoti patīk Latvijā, tas noteikti ir daudz lietas, bet arī varbūt kaut kāds lietas, kas tev nepatīk Latvijā, o tev kā, nu, un mēs šeit varam pat nerunāt par politiku, skaidrs, ka ar politiku un par politiskiem kaut kādiem viedokļiem vai tur lēmumiem nav apmierināts vidēji arhitmētiskais latviešu gan arī jebkurš,
Bet ja mēs vispār skatāmies par cilvēkiem, jo es vēstē, ja manā uzturē valsts ir cilvēks, nu, ka tas nav, teiksim, tā ir ļoti vai grūti, ir ļoti nepareizi nozīmēt to geogrāfisko robežu, un tagad vot šeit Latvija man tur tā, bet, nu, ka to valsti, to sajūtu vispār, to visu veido cilvēku. Man ir sajūta tā, ka, nu, pirmkārt, kā vienmēr politiku bija, ka ļoti sen uzstāstīts tāds pētījums, kad, ka Lita novērtēja politiķus, un politiķiem tur bija ielicis kaut kāds nekļūtas, kad Jānis Balodis vai kaut kāds vienkārši random cilvēks. Un viņam bija stādos mīnus 4, vai ne? Es principā tev sakrēju, tu vienkārši pamatā tev viņam nekādā. Tev pamatā vienkārši netika. Es man liekas, bet man liekas, ka Latvija ir dabiskā attīstības stāvokļa, un tāpat arī mēs visi proti, no kā skatītos. Mēs bijām citā tirgus ekonomikā ļoti ilgi. Jā. Mēs bijām atrudināti ļoti daudz cilvēku no tā, ka paši mēs esam par savu dzīvi atkarīgi un atbildīgi par mums parūpēt. Jā. Es vispār apvienoju tos cilvēkus, kas tagad ir pensijas vecumā, kā viņi var tikt galā ar tik daudz. Pārslēgties, jā, no tā visi, jā. Jā, viņiem pēkšņi ir taši skrīns, ka viņiem pēkšņi. Kad galā vecumā, viņi teica, ka 5 mēnesis jau nav nomainījušās dzīves laikā. Jā. Nu kā tas vispār iespējams, ka tu sakrāji visu savu dzīves ietaupījumus, ka tu ir apgriebies strādāt jau un tev, hops, sāksim no sākuma, tagad jau pensija būs 240. Mēs esam tādā trakā pārējais periodā vēl ir projām, bet mēs, ļoti loģiski mācāmies. Jā. Un vai mēs esam tādā 25-gadīga cilvēka izaugsmē, iespējams, ka pat jā. Jā. Jo tas noteikti to nav viedums. Man patīk, kā mēs, un to var skatīties caur daudzām sfērām, cik ļoti mēs sākotnēji meklējām pareizās atbildes no ārpasaules. Jā. Par kaut vai, jebkamā. Bet kaut vai sportā, ja tu paņem pēc basketbolā, nu tu ārzemju treneris būs labākais. Jā, jā. Ja tu tikai cits, ne, mūs arī kaut ko vāk. Tad tu saprot, ka viņam taču rūpas mūsu puika vairāk. Un ir kaut kāda dāvīska izakūta kaut ko pamēģi. Un pasties 90. Gadus, un kādus ārprāvus cilvēku sabūvēt mājām, jo viņiem vajadzēja tās savu sapnu pils, ko viņi bija kaut kādā bezgalvībā izdomājuši. Jā, tagad cilvēki saprot, ka te jūs 500 kvadrātmetros pēc tam ir jādzīvot. Nu jā, jāiztīr vēl kaut kad, jā. Un tad ir tas, ka mūžīgi krāsētos metāls, tad nebija sākā. Nu ir kaut kāda dabiska izaugsme, kas notiek. Tas tā kā tajā labajā teicienā, we learn by doing, vai ne? Nu, noteikti. Tātad mēs reāli. Un plus vēl, vai mēs mācāmies arī no piemēriem. Un padomā, man esmu vienmēr licies, nu kāds piemērs vispār var būt, nu tev vecāki nav izauguši, ne tu tādā sistēmā, kādā mums jādzīvot tagad. Skolotāji, kas mums pasniedz, ne tuvu nemācījās to, kas mums tagad ir jāzina. Mm. Un uzzina, cik ļoti jauki, ka tev būtu piemērs vai kāds kaut ko pastāstīt, kas ir, bet reti, kuram tas ir dots, viss tās šausmīgās deportācijas, izsūtīšanas, iznīcināja tik daudz spēcīgu dzimtu. Un es nezinu, vai tu esi pamanījis, bet viennozīmīgi no maniem draugiem, tiem, kam ir spēcīgas dzimtas jau apakšā, kas ir viņi daudz mierīgāk, nosvērtāk par kaut kādām pamata dzīves lietām, kamēr ir tik daudz traumētu likteņu, kas savu dzimtu var uzsākt tikai no šī brīža. Jā, un es zinu, par ko tu runā, jo es pats pieņemsim, mēs pats jūtos mūžīgi izsalts un mūžīgi, nu, kaut kāds... To nevar, jā, tas ir kaut kā, tas ir tam jā, es ceru, ka maniem bērniem, es redzu, jo mani... Tu par to tik ļoti domā, skaidrs, ka tu esi meitai noteikti gribi dot visu, ko tu esi mācījis. Tas ir piemērs, es tieši kaut kā 2 dienas atpakaļ, kad mani bija ciemos kāds draugs, un es tur mienu, paēdu mandarīnu, paēdu melonu, paēdu tur šito vīnogu, paēdu gaļiņu, es tev varu šitādu, un to... Un tu esi pie sieņu tā pateicījām, man kāds bērnījā šitā ar mani, nu, tik ļoti, jā, tur. Bet, okay, labi, klausies, bet vēl viena lieta par to, ko tu saki, to, man liekas, ka vēl netika tāda nedaudz izlepšana arī. Mēs neapzināmies, cik daudzi no mums neapzinās, cik mēs labi dzīvojam. Ir milzīgs procents cilvēkiem, kam tiešām ir slikti Latvijā. Un te ir atkal jāatcaucās pie vecās paudzes, kuriem ir, nu kā var vispār izdzīvot pensionāks ar mužīgajām veselības problēmām ar 240-270 eiro pensiju. Es vienkārši vispār to nevaru saprast un man liekas, ka būtu jādara visu, lai viņiem palīdzētu, cik ir iespējams. Tāpat tās, kur cilvēks iekļūst priekšņās veselības problēmās, nu tas ir... Tas ir šaus. Vienīgais variants ir iet uz kaut kā TV šovu, kur tev tur, nezinu, saziedās, kur tev ir jāiežēlina visu valsts ar savu problēmu. Cik daudz cilvēkiem ir noteikti tāds lepnums, kas to nekad neļaus. Bet atkal, bet pārējiem tomēr ir ļoti labi. Mēs esam salīdzinot ar daudzām pasaules valstīm tik ļoti augšā. Un
un tas rada kaut kādu, man liekas, izlepumu. Tu pieminēji tādu frāzi, nu sazini, kā būtu tagad, ja sāktos kaut kāds konflikts. Man liekas, ka ir šausmīga ilūzija par to, ka būs kaut kāda izvēle. Mēs esam pirmkārt švaki. Tad, kad sākās otrais pasaules karš, čaļi vēl varēja laivā pārēt novembrī pāri Baltijas jūrai uz Zviedriju. Cik cilvēki tagad to varētu izdarīt? Reāli iedomājas situācija, kurā pēkšņi nav benzīna tanku, nav elektrības un nav mobilo sakaru. Kas notiek? Bauskas ceļš ir ciet, tur ir sastrēgums diezgan labs. Jā. Citos virzētos pieņemam, ka mums Polija nav uzbrukusi, mums īsti braukt nav kur. Mēs esam pilnīgā ārprātīgā apjukuma situācijā. Tā sajūta, ka nu tagad, nu nē, es tajā brīdī emigrēšu. Kā tieši tu aizies uz lidostu, nopirks internetā biļetes, aizlidos un izvēlēsies labi vietas pie loga, tad nenotiks tas. Un tā ir tā viena lieta, kas, man liekas, būtu ļoti labi apzināties. Pirmkārt, nebūs tādas izvēles vai drīzāk. Otrakārt, ja neizvēlēsies šo ceļu, mēs neesam vāji. Nekādā gadījumā ļaušu masa, kas ir 10 000, jau ir milzīgs spēks. Yeah. Mēs esam pat bišķiņ vairāk. Nevajag ne sekundi iedomāties, ka mēs esam kaut kādi mazi knipucīši, kuriem var jebkurš atnākt un ātri savākt. Nu, kas tās par muļķībām? Paskatāmies pasaules vēsturē, cik tādas mazas knipucīšas ir mēģinājuši pārmācīt kāds nekuras lielvalstis. Nu, nevar to izdarīt, ja pretī stāv cilvēki, kas saka, nē, šitās manas mājas, tu man neko neizdarīs. Nu, neko neizdarīs pretī. Un tas ir tas, man liekas, kas mums būtu pamatā jāapzinās. Neesam mēs nekādu sunīšu, ko varētu patriekt par burtiņām, un tad mums jāmeklē pelīdze būs, ko ēst. Nu, nav tā. Ok. Klausies, nomainot šo tādu skarbu un dziļo tēmu, ja Dzintars Breivbergs tagad būtu spējīgs transportēties laikā, 10-15 gadu atpakaļ, un satikt to Dzintars Breivbergu, tad nu, tos 10 gadus, 15 gadus, varbūt 20 gadus jaunāks. Kurš būtu tas laika posms, kurā tu gribētu aiztransportēt, aizteleportēties? Un kāds būtu tas mesiģis, ko tu iedotu tam Dzintaram Breivbergam, kur tu satiktu pretī? Ja tev būtu tāda iespēja, un tu zinātu, ka viņš tev paklausīs, kurā mirklī tu gribētu atgriezties, vai tu negribētu vispār atgriezties un nekādu mesiģu nedot? Jā. Nu, pirmkārt, es neticu, ka tas Dzintars Breivbergs noticēs. Nu, bet, okay, ja mēs pieņemam tādu, tā teikt, tur. Tāpēc, ka es esmu izvēlējis labu video par savu dzīvi, un viņš noskatās ar asarām acīs un saprot, jo, Haidi, es tev ticu pilnībā. Tad jo ātrāk, jo labāk, un es noteikti lielāko prieku visu, ko es daru, sāku darīt vēl laicīgāk un iet uz priekšu un iegūt tikai vēl 30 dzīves gadus, tad 30 nesanāks, tad vēl 20 dzīves gadus iedot pieņemt klāt. Tā kā es nekad neticu tam, ja tu varētu kaut ko sākt no sākuma, ka cilvēki saka, nē, nedarīt. Nu, viņi pirmkārt kaut vai uzliktu milzīgu naudu, viskas viņiem uz to, ka Trumps vienais vēlēšanās un būtu vēl varētāk. Yeah. Ir lietas, bet ja tu man tā filozofiski to jautā, man liekas, ka es zinu, ka es kā cilvēks esmu ļoti mainījies. Un es tāpēc domāju, ka cilvēki tiešām mainās. Ir kaut kādi naivismi, daži zūdi, daži pieaug. Nē, tas noteikti, bet varbūt tas būtu tas kaut kāds, nav... es nezinu, kaut kāds mesiķi, apmēram, tur nezinu. Tik tieši pareizi tu pateici, nezinu, sāc ātrāk filmēt, sāc ātrāk darīt, bet tev ir kaut kāda... Tev ir kāda... Ja ir kaut kāda, es nezinu kā, tu noteikti gribētu atgriezties laikā un mēģināt novērst kaut kādas no katastrofas, kas ir notikušas, vai milzīgas sāpes, kas ir notikušas, bet nu, tas jau kļūst jau pat tik filozofiski jautājumi. Ja mēs runājam, nu, ja mēs runājam par to, ka es varētu sevi kaut ko pamācīt, un tāpēc tagad būtu labāks, nu, man ir tiešām grūti to iedomāt. A, tev ir kaut viena nožēla tavā dzīvē? Nu, kaut kādas nezinu. Man ir viena nožēla manā dzīvē. Es 10 gadus smēķēju. Okay. Es, kad man prasa, vai es kaut ko nožēlu, es godīgi neko savā dzīvē nenožēloju. Man ir gājis visādi. Bet viena lieta, ko es tiešām savā dzīvē nožēloju, ir tas, kas ir 10 gadus konstanti smēķē. Nu, acīm redzot, 14 gadu vecumā pie manis ieradās dzintaks no nākotnes un pateica, ka mēs paīkām, ka līdz ar to es neesmu bijis galā, jo šitās tas man nekad nav bijis interesanti. Jā, nu... Ok, es domāju, ka, zin kā, tā teikt, tas tāds... Kā būtu, tas tā atkal tā tematika, kas kā būtu, ja būtu, nu, kad, nu, zin kā. Jā, būtu. Ja nav tāds, nu, es noteikti, ja pieņemsim, man būtu iespēja atgriezties 10 gadu atpakaļ, es tiešām arī, nu, zin kā, es neko neteiktu. Es teiktu uzsist pa plecu un teiktu galvam. Reāli, es saprotu, ka man, teiksim, 10 pēdējie gadi manā dzīvē ir bijuši visaktuālākie, visi kaut kādi tādi, kas ir...
tādi, nu, tik daudz ko pienesuši un izmainījuši manā dzīvē, kad nu, es tiešām neko negribētu mainīt. Nu, tu tālāk mēs nezinām, kādu mēs būtu bijuši. Nu, rēķinies, nu, tagad man tiet aiziet uz sevi skolas laiku, man laikam pateikt, ka netērē savu laiku. Netērē savu naudu, meitenēm. Nedzer alkoholi. Nedaga tās lietas, mēs būtu tagad izaugts pavisam savādāks cilvēks. Tu būtu izkastrās Dzintars Zēbergs, jā. Nu, varbūt tas ir labāka versija pagājā tagad, kas to zina, bet... Bet man bija, zin kā, es 18 gados pastrādāju Rīgas pirmajās slimnīcā uzņemšanas nodaļā pa sanitāru. Jo es toreiz gribēju iestājos būvniecības fakultātē, gribēju mācīties. Un tad es aizgāju, un vienam ir, ko man salikās, ka man jākļūst par mediķi, par ārstu, par ķirurgu. Tur man brālis pateica, aizgāju uz slimnīcu pastrādāt tur. Un es 9 mēnešos dabūju tādu dzīves skolas, utku tur dežurēt, redzot visus tos miroņus, cilvēkus, tās visas nelēmas. Es pirmkārt sapratu, kad es negribu būt ārsts, un otrkārt es vienkārši, man liekas, ka es reāli. Es dabūju sirmas acis tur, jo es sapratu vienkārši man tās ilūzijas. Es sāku apstāties, pirms es eju uz gājēju pārējais, līdz tam es tur nekaunīgi lec ārā, domāju, man tas ir priekšroka un tāds. Es baigi daudz lietas, es tur zin kā, tur davai lecam tur tādu. Man zin tāda, nu okei, okay, varbūt tā kā varam lekt teorētiski, bet es domāju, ka izklausās pēc kaut kādas labas skolas programmas, kad ka vajadzētu, jā, visiem, jā. Nē, nu tā, lai tiešām novērk tā, to, kas ir dots, jā. Tavs top 3 filmas. Davai varbūt tādu, kas, nu, teiksim tā, Dzintars Drēbergs ir gatavs man pārsteigt. Nu, ar kaut ko tādu, nu, zin kā, es pieļēmu domu, kad, nu, kas parasti neliktos. Kas no paskatoties uz Dzintara Drēbergu liktos, ka nu, nebūs. No. Es, jā, es jau nezinu, ko tu padomās man paskatoties. Bet, nu, zini kā, nu, man tomēr ir jāsaka viens režisors, kas ir, tas ir Miloš Formans, kas ir čehu režisors, un viņam ir Pažarnieku balle un daudzas citas fantastiskas filmas. Viņas nav tik jaunas, bet vēl nesen noskatoties, viņas ir ļoti asprātīgas un gudras. Un, nu, tā, noteikti ieteikt. Noteikti ieteikt. Pastīties Miloš Formantas brīdis, okay. Ka viņš tāda pusdokumentālā, pusreālā vidē sāka taisīt kino. Tur, man liekas, ir tas, kas ir labā kino. Tu var pasmieties, jo dzīve ir pilna ar jokiem. Un jo trakāka situācija, jo īstenībā smieklīgāks viņas ir. Ar humoru var iziet, vai kuras trakas? Jā, bet arī, ja tu tā padomā un atcerētos kaut kādas nu, trakas situācijas, kas ir bijušas, viņās vienmēr notiek tik daudz trakumu, tik daudz komēdijas, ka viņas ir svarīgi atcerēties un salikt kopā, un tikai tad var sajust to īsto dramatismu tam notikumam. Jā. Un tas ir Miloša Formana filmās ļoti, ļoti aktuāli. Kas vēl ir? Man ir tā, ka es tiešām skatos... Vai tu skaties komēdijas? Jā, es skatos komēdijas, es... Hollywood, tev vispār Hollywood, es skatos visus Avengers, man ļoti patīk visu Lord of the Ringi, un es jūtos fantastiski izklaidāts, no, skatoties Game of Thrones un Vikingus, un man jau, kā saka, ir gari netīri mati un zobeni, tad es drīzāk būs labi. Tas ir kaut kas, tas ir kaut kas, ko es neskatāju, jo garāk mati, jo vairāk tālāk no realitātes. Nu, to varētu saprast salīdzināt uz vizuālās. Šis viss man tiešām patīk, man dažreiz aizkustina ļoti vienkāršas lietas, bet... Un bieži uznāk periodi, ka ir ļoti grūti saņemties, nostīties kādu Eiropas filmu, liekas, nu tur tās būs kaut kas smags, jo ik pa brīdi sanāk uzdurties kaut kam, kam ir vienkārši tāda tīksmināšanās pa formu. Jā. Bet vienlaicīgi, nu tad tu dabū un tādu filmu, kā šogad ir tas Kvadrāts, piemēram, vai tur pagājušajā gadā mēģināju pārrakstīt testamentu nedaudz savādākā veidā vienu franču filmu uzrakstot par Dieva meitiņu. Un tas ir kaut kāds, un pēc tu redzi, ka Eiropā ir tik daudz fantastiskas pērles, kuras atkal, diemžēl, mēs varbūt redzam pa maz, lai gan viņas ir tikpat izklaidējuši, viņām galīgi nav tas stereotips par to, ka tur nu būs tiet jāsēž ilgi un jāgaida. Tas mums vienu brīdi bija ar latviešu kino kaut kāds stereotipiņš, kad viņu salīdzina kā tādu... nu, ka tas ir viens žandrs, lūk, latviešu kino. Un tad, nu, pēkšņi tur, es atceros kaut kādas analīzes par svingariem, par to, kāds ārprāts vienkārši tas ir, un kā var kaut ko darīt, tā. Un tev liekas, nu, bāc, bet ja kāds mēģināt tagad salīdzināt, nu, tur Hollywoodas, tur, nu, neapvainojās ēķis, tas nav par šo, bet, piemēram, filmu, kas ir, nu, tur sextape, vai es nezinu, nu, vienkārši komēdijas, Hollywoodas parastās komēdijas, uz kurām savukārt diezgan daudz cilvēku iet un skatās. Yeah. Nu, viņi nav gluži jāsalīdzina tur ar Birdman vai es nezinu, nu, kas tur tagad. Yeah, yeah. Viņas ir citam noskaņojumam, citam brīdim. Un tad, ja tu salīdzini svingers ar tām komēdijām,
saprot, ka īstenībā te runā latviski, te pa kaut kādām vismaz nebūtu latviešu lietām, vai ne? Un zini ko, nu esi godīgi, salīdzini šīs divas un kuras tev patiks labāk. Un tas ir brīdis, kurā tu analizē žanros jau. Yeah. Nevajag skatīties uz namēju gradzenu, kā ja tev vispār neinteresē cilvēki ar garajiem netīrajiem matiem, vai ne? Jo tev tas žanrs neinteresē. Ir es ļoti super, ka cilvēki iet un skatās tikai tāpēc, ka tas latviešu kino. Tas ir kaut kāds ļoti, manuprāt, pareizs veids, jo tomēr tas stāsta, kaut ko par mūsu laiku, par to, kas tagad ir bijis aktuāls. Un Aiks reiz labi intervijā pateica, ka pat slikta filma ļoti grūti uztaisīt. Vai ne? Tas tāds lielisks novērtējums, ka uz viņu aiziet. Bet nu, tāda salīdzināšana jau ir, nu, tas nu, es, ka nevajag tur ārpus konteksta un katreiz izdomāt, ka šim ir jābūt pasaules šedevram. Man atkal patīk ļoti, es baigi mīlu tādas smagās filmas. Pēdējais, ko es priekš sejiem esmu tā, nu jau kādu laiku atpakaļ atklājas, ir Krievu režisors Zviagincovs, nu, viņam nu, tā filma viņa ļoti labi. Vienkārši tu skaties un tā, ka es spiežu pauzi, lamājos pie sevi, saķeru galvu, lamājos pie sevi, un tad es tāds sakums spiežu tālāk, ja es vienkārši, nu, tas ir nu, tāds, ka tur, nezinu, filmā viņa bija tā kā vecākiem, ja, tad tu iziet cauri, ka tu, nu, nezinu, ka tas puika aizskrien prom. Un dēļ tam vecāku konflikti, ja, un tas vienaldzīgais tēvs, vai Levio fanā tas mērs, kurš atbrauc, tātad, kas grib nojaukt to māju, dabūt to zemi un beigās tur uzbūvē to baznīcu, ja, kur tas, nu, ne, tas pasaka. Ir tāds wow. Nu nevēl, no, viņa bija nominācija uz Oskaru. Jā, viņš kā festivālā, jā, dabūja. Uz Oskaru viņa bija nominēta, laikam, kā labākā ārzēm. Jā, viņa bija, jā, tā, viņa kā labākā ārzēm filma. Jā, jā. Nu, protams, jā, viņa tur, nu. Nu, es teiktu, no tās, kas šogad bija nominēts labākās ārzemju filmas, nu, noteikti praktiski visas bija krietni labākas, ka varbūt nu, tur pirmās top 3 varbūt no tām amerikāņu ir varbūt nu, tajā līmenī. A kas ir tavi top aktieri? Nu, teiksim, kas tev patīk? Es atceros, ka man šo jautājumu pirmo reizi uzdevā 9. klasē angļu stundā, jo viņi duši vien gribēja dzirdēt, kā izrunā vārdu Bill. Un tad es nosaucu, nes kāpēc Bill Murray kā savu mīļāko aktieri. Un es duši vien biju redzējis tikai susura dienu, es pieņemu, nu mūršķu dienu laikam. Jā. Un kaut kā kopš tā brīža, kā es to esmu izdomājis, man ir tikai un vienīgi apliecinājumi tam, ka viņš ir mans mīļākais aktieris. Tā ir vienkārši standarta atbildes. Nē, bet viņš vienkārši ir pasakaņas, manuprāt, ir visā, ko viņš dara, un tā viņa humora izjūta ir neticama. Nu, pasaulē ir daudz fantastisku aktieru. Man Naomi Watts ļoti patīk aktrise, un nu, ļoti daudz cilvēku ir, kas ir tu. Man es ļoti cienu aktierus, kuriem izdodās savas karjeras ievirzīt gultnēs, kur viņu vārdi jau sāk kļūt par tādu kā iezīmi, ka tur apakšā būs laba filma. Es tādu kādu brīdi neesmu tu pasakos, bet Bredam Pitam vienu brīdi bija tāda. Sāc, ka man ar garajiem blondajiem matiem un saldo smaidiņu, vai ne? Un vienu brīdi tu zini, ka tu pastīsies, ko viņš ir uztaisījis. OK, Fight Clubs, nu, tā tad būs vien kā labi. Nu jā, tā ir Tom Hanks. Nu jā, Toms Hanks ir ļoti labs piemērs. Es jau zinu, ka būs labi. Vai ne? Un nav svarīgi, vai viņš tur ir otrajā plānā vai pirmajā. Nu ir tie cilvēki, kas var visu. Nu tā kā nu, Latvijā ir daudziņš. Nu daudziņš var visu. Jā. Viņš, nu, jā, tagad, daudziņš. Man sanāk, ka viņš strādā tagad dvēseļu putenī un tā ir bauda. Nu vienkārši viņš ir gudrs. Viņu lūdzu Zahars. Un zini, kas ir? Un tas, ko redz, kas man liekas runāt par aktieriem, nu jā, tagad... ka viņš ļoti nopietni pieiet. Daudz viņš tiešām es jūtu to, ka viņš ir ļoti padomājis par to, kas ir šī loma, kas viņš tāds ir. Viņš koncentrējas, viņš filmēšanas dienas laikā, viņš ir tajā lomā iekšā, viņš visu laiku uztraucās. Nav nekāda vēlme kaut ko izpatikt vai pa vidu tur ampelēties vai ņemties, jo tas, ko bieži pārmet tur, tā kā mums mastās filmēšanas, tev vēl gribas pabaudīt to laiku un tad aktieri ņemās un varbūt nesaprot tajā brīdī, kas notiekās, varbūt netic filmai vai kam, bet viņā ļoti jūt to, ka viņš ir visu laiku iekšā un tāpēc ir tas rezultāts. Mhm. Un tādi aktieri Latvijā ir daudzi un man vienīgais, kas ir šausmīgi žēl, ka ir nu, paudzes ar izciliem aktieriem, kuriem, diemžēl, nav pietikušas filmas, kur nofilmēties. O, jā. Jo tas brīdis, kurā
nu kā nu Latvijas kino budžets tagad maksā tik cik divi tramvaji, nu tagad tas izmaksā vai ne? Nu tagad tas ir labi. Tagad tas... Latvijas kino budžets ir divi tramvaji. Nu jā, bet nu tagad 100 gadi ir izņēmums, vai ne? Dvēseļu putenis ir izņēmums un kaut nu tādas lietas turpinātos uz priekšu, jo nu piemēram, nu Inga Apiņa, kas ir Valmierā, nu fantastiska aktrise, nu, nu viņa tagad bija pagadījusi 89, bet nu kā nu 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 tāds varētu saukt un saukt, nu kaut nu viņām būtu vairāk lomas. Mm. Bet tu baigi izbaudi savu darbu, vai ne? Nu faktiski tev viņš ir tāds no nu, zin kā tāds provokatoris jautājums, bet vai tu, nu pieņems, ja tev būtu jāatsakās gadu bez seksa vai gadu bez darba par režisoru, nu, nu tā teikt. Joj, zini kā, nu tas tāds love-hate attiecības, nu tu necieti to brīdi, ka tu esi režisors, un tu mīli to brīdi, ka tu esi režisors, un, okay. Un tas iznīcina, gribas piecelties, un vienkārši nekad dzīvē vajags nepastīties to scenāriju, tā pat tā laikā, nu tā niezna nagi tagad pamēģināt, kā to izdarīt, un, un ko, ko varētu atnest aktieris vai operators. Un... Tad gadu bez režisora tu nevarētu, gadu bez seksa būtu vieglāk. Lūk, sanācis ļoti daudz gadus iztikt bez kinofilmas filmēšanas, tomēr atkal tas stāsts par Latvijas apstākļiem un tu sāki ar to, ka nu, jaunam režisoram tev tagad būs tā un tā. Un man ļoti patika intervija ar, ar Renāru Vimbu, ka viņš bija, es esmu šeit uztaisījis mūsu lieliski latviešu filmu. Un viņam arī viņš žurnālists bija pajautājis, nu tev kā jaunam tāda debija. Viņš, nu, viņš bija, viņa atbild bija, man ir 45 gadi. Nu, ja tu Latvijā pieci pie savas pirmās filmas 45 gados, nu tas, tas nenozīmē, ka tu esi jauns tipiņš. Nu tas, tas, tas vienkārši tev, tev ir bijuši apstākļi, kurā tu uz to eji. Un es baudu katru brīdu to iespēju, ka vispār ir iespēja darīt un darīt to, kas man ir svarīgi. Jo, piemēram, dvēseļu putenis, nu tā ir tēma, kas man ir ļoti būtiska. Un ja viņa nebūtu tik būtiska, noteikti es arī nevarētu atdot visu sevi visu šos gadus. Runāsim, parunāsim par treileriem nedaudz. Man ir baigi interesanti, jo, teiksim tā, ot, man ir bītas treileris filmai Padoties aizliegts. Un viņš bija uzlikts tā, viņš tu viņu uztaisīja tādu, viņu tu uztaisīja, ka tur kriminālo autoritāšu. Nu, kaut kā tur tā izskanēja visi tie tā, tie teksti, kad es gāju to filmu ar tādu pavisam citu ekspektāciju, nekā es tur ieraudzīju. Jo man tiešām likās, ka tā filma būs tā kā, ot, nu, tā kā tai treilerī, ka tur 90-tie, mm. tur, protams, ļoti labi to Haritono, zin kā, seju ielikt tai treilerī. Nu, tā, tā aina tik uzburta, ka nu, tu lim tā, tā ģimenes cīņa. Un tad tā pati filma viņa ir pa tādiem, nu, tādu parastu, tādu, nu, nu nekā parastu, ļoti neparastu, bet tai pašā laikā parastu, ja? Cilvēku ģimenes dzīvi, viņu ikdienu, viņu, viņu mazo cīņu par savu pastāvēšanu, kas nav, protams, nu, tik ļoti saistīta ar to uzburtu vainu, to kriminālo pasauli 90. vēl kaut ko. Ot, ot, nu, es jutos, teiksim tā, es jutos, nu, savā ziņā kā skatītājs, noskatoties to treileru un pēc tam filmu, man patik gan treilers, gan filmu, bet es jutos nedaudz apmānīts. Un kā te, ot, ot, kāds ot, tev, ot, gribas tev kā pirmavotam pajautāt, cik ir svarīgi, vai tu man piekritīsi, kad, ka tas treilers varbūt tai laikā neatspoguļo, jo tu tagad esi audzis kā režisors, jā, un vai viņš neatspoguļo to īstenībā to filmas būtību, vai tu tagad uztaisītu savādāk to treileri, un vispār tavs skatījums uz treileri, cik viņam ir, cik būtiski jābūt tam treilerim atbilstoši tam, kas ir filmā. Ir ļoti svarīgi nepiečakarēt skatītāju ar to, ka tu nāc ar citu ekspektāciju, bet tajā gadījumā bija pavisam cits stāsts. Mans filma bija laba. Tas, kas notika tajā laikā, ja tu uztaisīji dokumentālo kino, bija ļoti maza cerība, ka kāds viņu redzēs. Tas, lai gan dokumentālās filmas Latvijā ir daudzas un labas filmas, bet par to mēs varam runāt vēl tālu tālu. Man bija svarīgi pateikt, ka šī nebūs tīksmināšanās dokumentālā filma, kurā, kas varbūt bieži ir asociācija, ka mēs rādīšu garus, lēnus, kadrus, nekas nenotiks un kaut ko ar savu māksliniecisko meditāciju mēģināšu izlaist caur koku, šalkoņu. Zin kā, arī tādas filmas mēdz būt, bet no šī treilera bija pilnīgi skaidrs, ka tāda nebūs. Tas ir viens, kur netiek spiečkrēt skatītājs. Otrs man bija svarīgi, es tiešām ticēju, skatītājs atnāks, viņam tā filma patiks. Un tas, ko man gribējās, ir, tas bija brutāls uzstādījums, ka es gribēju, ka treilers tiek taisīts tieši tādā pašā stilistikā, kā taistē brīdī Hollywoods filmas. Ja Fredis ierunāja Hollywoods filmām,
Ievainotais jātnieks jau trešo dienu nevar atrast savu sievu, ko viņš ir dzēris. Tad es gribēju tieši tādā pašā veidā uztaisīt šo, lai ir tā pirmā asociācija. Yeah. Tā, arī šo es varu pastīties savā brīvajā laikā, yeah. ko es atvēlēju, kur es nopērku biļeti, kur es aizēju pastīties filmu. Lai tā ir pirmā asociācija, vieglumā. Yeah. Un tālāk es ceru, ka man filma neiedos, neliks viņam vilties, izējot ārā. Nu, ka tu tomēr bija lapu šauko. Jo tu pateici ļoti pareizi īstenībā, jo man tā filma nelika vilties. Viņa vienkārši bija tāda, bet īstenībā tad, kad tu pateici, kad, nu, visu to stāstu, ko tu pateici par to, kad to pamatojumu, tu esi pilnībā attaisnots. pilnībā attaisnots, jo es domāju, ka tieši pateicoties tieši tam trailerim un tas, ka viņš tika izveidots tajā Hollywoods tajā formātā, es domāju, ļoti daudz cilvēku uz to filmu arī aizgāja, noskatījās un to nenožēlē. Jā. Jā, tas tāds, jo man pašam, nu, teiksim, man pašam ir diezgan tieši saskarsme ar Arnu Ritinieku, tās filmas varonu, un, nu, tā ir interesanta ģimene, un tas bija interesants. Vai tu savādāk nobeigti tagad to filmu, jo, nu, teiksim tā, jo viņa, man bija tāda, bišķiņ tāda nepabeigtības stāsts, tie varoņi kaut kā, nu, bija tāds, un cik svarīgi tev liekas, kad filmai pateikt līdz galam? Jo ir baigi daudz režisori, kas viņu atstāja, kas tevi atstāja, teiksim, tajā filmē, apmēram izdomā tagad grib, kā grib pats. Tāds bija tavs mērķis vai vienkārši tev pietrūka kadru vai pietrūka tā stāsta, ko pastāstīt, kā jūs bija? Ir, man nepatīk, kad režisors spēlējās ar skatītāju un atstāja speciāli atvērtas beigas, jo tiešām arī, nu, man nekas nav uzvedinājis uz ko, kas notiksies. Jā. Bet man patīk, ja tas tiešām ir dabisks noslēgums. Un padoties aizliegts, man nu, kā bija tik lielas cerības par olimpiādi, par visu. Un, un pēkši kaut kā tāds sīkums šitāds, it kā var kādu vainot, nevar nevienu vainot. Un tu redzi, ka tā ģimene, kas ir augusi par spēka vīriem, principā nedaudz sāk attālināties viens no otra. Un tas galvenais varonis dzied Lingas dziesmu viens pats pieturāk, gan jau kādreiz gan. Un man liekas, ka tas lielā mērā sumarizēja to sajūtu, uz kurieni šis stāsts iet, nu, ka, nu jā, ka nu, varbūt ka kādreiz jau paveiksies, bet varbūt šis nebija gluži tas, kā viņš to savu mērķi bija no paša sākuma iztēlojies, jā. Kā tam būtu jābūt. Nu, un tas ir fantastiski, ka viņš ir izaudzinājis šādus divus, nu, fantastiskus večus vienkārši, nu, kāds ir Arnis un Rainis. Bet nu, viņam došiem bija bišķi citi mērķi, un tas, kas notika tālāk šo ģimeni un ar Lāci un ar Aivaru, nu, vai tas aizgāja tā, kā likās filmas noskaņojumā, nu, tas varbūt ir tad jāspriež skatītājiem. Mm. Bet, nu, jā. Tā kā man pat nelikās, ka tas tāds vajag atvērtas. Ir kaut kas, ko tu gribi vēl, nu, teiksim tā, tu pabeigsi savu darbu pie Vēseļa Puteņa, nu, uz atvedām tāds jautājums svarīgs. Kas vēl, kas ir tavs tāds, nu, ir kaut kāds sapnis vai mērķis, ko tu vēl gribi realizēt tādu, kas ir būt tev pašam. Zini, kā sopu solim, laikam, man tas stāsts. Man ir daudz domas, ko man gribas darīt. Un man liekas, ka Latvijā ļoti daudz neizstāstītu stāstu. Un viņi sūd. Un tomēr visu šo 90. Gadu lietas, kurā mums vajadzēja jaunībā saskārties, nu, nedod Dievs, ka viņš neviens neizstāstīs no mūsu perspektīvas. Un, ir daudz labu stāstu. Un viņiem gribas pieķerties. Bet tagad mēs esam tādā Dvēseļa Puteņa, nu, vidusdaļā, laikam sanāk, cik mums pusotras gads nedaudz vairāk līdz pirmizrādei, nu, ka man visas smadzenes ir aizņemtas tikai tam, un domāšana par kādiem citiem projektiem, lai cik tas būtu marketingiski pareizi, man liekas tāda bišķi nodevība. Skaidrs, ok. Labi, Dzinter. Paldies tev liels. Tas tiešām bija interesanti. Apusēji. Paldies tev liels.